Sasniedzot vairāk kā 200 abonentu un kļūstot par satura bagātāko kanālu Dobeles novadā, protams, ir iemesls priecāties un arī atskatīties, kā līdz šim ir izdevies tik tālu tikt. Bet galvenais iemesls šai kanāla analīzei ir lūzums saistībā ar dienišķajām augšuplādēm. Jo oktobrī un arī lielā daļā novembrī tiešām progreso pirāta jumniecības video kanālā bija dienišķas augšuplādes un, diemžēl, vakar nesanāca radīt jaunu saturu. Iemesls bija, ka sanāca ballēties, sanāca tusēties un tā lieta vienkārši palika novārtā. Šai sakarībā vajag vienkārši vairāk censties jau iepriekš, vairākas dienas uz priekšu sagatavot saturu. Ir sevišķi kaut kādus manifesta audio tekstus var bez problēmām jau laiku sagatavot, viņi nav saistīti ar nekādu noteiktu laiku un tā šādu kļūdu izdotos novērst. Saistībā ar satura bagātāko kanālu jāatdzīst, ka ir izdevies apdzīt Gold Barbell. Viņiem ir uz doto brīdi mazliet vairāk kā 300 sižeti, kamēr PPU ir jau vairāk kā 310 sižeti. Protams, pamatoti var apgalvot, ka Ivo Buģim un arī Fallenam, kur arī ir šeit no Dobeles novada, ir kopumā vispār bijuši vairāk sižeti, bet viņi abi divi ir ļoti aktīvi aizrāvušies ar dzēšanu un publiski pieejamo sižetu skaits nu reiz ir zamāks. Tagad ieskatīsimies mazlietiņa tai plānā vēlēšanām, jo vēl ar vienu notiek saimas kampaņa. Saimas vēlēšanu kampaņa ir veidota no trīs mērķiem. Pirmais mērķis ir kāpināt atbalstu visai PPU idejai. Un to var darīt vienkārši veidot vairāk sižetus, mētājot vairāk skrejlapas un tad arī drīzāk kaut kas notiksies. Otrs svarīgais punkts ir manifesta paveikšana. Un šis ir samērā liels darba bluķis, kuru līdz saimas vēlēšanām ar ļoti lielu iespējamību neizdosies īstenot, bet šī saimas vēlēšanu kampaņa tomēr ir labs iegansts pie tā visi strādāt un pilnveidiet, tas ir attīstīties tālāk. Un tikai trešais mērķis, tātad tikai vismaz nozīmīgākais mērķis no šiem trim mērķiem ir tiešām reāli piedalīties tajās vēlēšanās. Tā vienkārši iemesla dēļ, ka zemes atbalsts un arī nepabeigts manifests ir divi ļoti būtiski šķēršļi, kuri veiksmīgu dalību varētu padarīt neiespējama. Runājot par skrejlapām, ir jāatskatās uz skrejlapu izmantošanas vietām. Šai novembrī bija faktiski tikai trijās dienās skrejlapiņu izdalīšana un tās vietas bija Miltiņi un dažas vietas Dobele, bet ne tu visa Dobele. Faktiski pārsvarā Dobeles centrs. Un, augustā un septembrī šogad arī kaut kur skrejlapas ir tikušas izmētātas, bet es neatceros precīzi, kur. Tātad saistībā ar tiem ciematiem kā Krimūnām, Kroņauts, Ķirpāniem un Auriem, es esmu droši, ka tur tiešām tika izmētāts kaut arī, varbūt ne visās mājās, bet kurās vietās Dobelē precīzi es notiku, to jau ir pagrūtāk atcerēties. Tur varbūt ir arī kāda kļūda, varbūt kāda zona ir aizmirsta un vienlaikus arī tas vai es pāris liedēm kaut ko izmētāju vai ne, to es vispār nevaru atcerēties. Tāpēc es tagad šai kanāla analīze jums vienkārši parādu, ko es vēl cik varu atcerēties, jo tāda atskaitīšanās par skrejlapu aktivitāti ir jau bijusi agrāk. Viņa ir jau bijusi agrāk un
tieši toreiz tā bija tāda nu, pozitīva lieta, kad kanāls vēl bija krietni, krietni mazāks, un šī atskaitīšanās ir arī laba priekš PPJ, jo nu, atrast tos datus kaut kur uz datoru vēlāk varbūt pagrūti, bet vienkārši caurskatot kanāla analīzes var rasties īstāk skaidrība, kur tad kas ir noticis. Un ar skrējlapu dizainu ir jādzis, ka ir bijušas izstrādes grūtības. Ir bijis, protams, 1. augusta dizains un 13. septembra dizaini. Šos dizainus toreiz kaut kā izstrādāja, bet tagad novembrī vispār bija plānots jauns dizains saistībā ar Viktoru Aišmani un viņa tiesēšanas izbeigšanu, un šis dizains vienkārši vēl nav līdz galam izstrādāts, un tāpēc arī vēl ar vienu tika izplatīts vecais septembra dizains, bet nu, tur vajag pie tā visa strādāt. Un saistībā ar skrējlapām ir viens būtisks ražīguma kāpinājums, proti ir pasūtīts papīra griezējs. Ar šo griezēju var daudz precīzāk un daudz ātrāk sagriezt papīru lielā daudzumā, un arī kļūdas saistībā ar griešanu, kuras dažas skrējlapas padara nederīgas, ja tas notiek ar šķērēm lielā daudzumā, tiek minimizētas. Un, nu jā, šis griezējs tieši bija viena ideja, kas radās Viktora Aišmaņa skrējlapas izstrādes laikā, kura bija paredzēta novembrim, bet kura vēl arvien nav gatava. Un šai vietā varbūt vajadzētu arī atskatīties uz vienu negatīvu komentāru pēdējiem īsiem videoklipam, jo acīm redzot bija viens cilvēks, kurš domāja, ka vajag tiešām izmētāt skrējlapas, ka vajag cīnīties pret Viktora Aišmaņa praktisko nesodīšanu, un kurš tā negatīvi vērtē, ka tas tagad tiek atlikts. Un vispār es par šo negatīvo komentāru priecājos, jo tas signalizē, ka vajag kaut ko darīt. Un kaut arī pa ziemu apkārt braukāt ar mašīnu, pa ciematiem es tik tiešām negribu, es tik un tā varētu un dobelē vēl būtiskā daudzumā izmētāt skrējlapas pa dažādiem apgabaliem, kuros es nesu bijis, kuri vēl kartē nav iezīmēti, un vienlaikus es varētu vienkārši aizbraukt ar autobusu uz Auci, jo Auci ir samērā tālu, ar autobusu tur aizbraukt būs krietni lētāk nekā aizbraukt ar mašīnu. No degvielas ziņas, un cik Auce ir mazpilsēta, nevis ciemats, tad tur arī reāli ir vairāk mājas, kur tās skrējlapas tik tiešām varētu izmētāt. Tā kā šis negatīvais komentārs faktiski mudina tomēr izšķirties pa labu tā dizaina izstrādē. Protams, ir jāpiestrādā, viņš vēl nav gatavs, bet nu vajag saņemties, vajag piespiesties, jo nu, ir sevišķi dobulē šeit dažādos apgabalos to mierīgi arī varētu izdarīt pa ziemu, un drīz būs arī jaunais papīra griezējs klāt, un ar to protams, varēs tās lietas attīstīt. Tā kā es jums vēl gana drīz pasāstīšu par to, kā tad tās lietas tur attīstīsies. Bija arī tāda, varbūt, negaidīta izmaiņa, proti kādu laiku nevarēja redzēt nepatīk atzīmīšu skaitu video sižetiem. Kādu laiku ikšķīšu uz leju bija pazuduši, un skatītājs Edija Lata pat norādījis to, kad vairs nevar redzēt, un nu, izrādes YouTube aktīvi mēģina ieviest jaunu tādu, kā lai saka, īpašību šai platformai, ka nevarēs vairs redzēt negatīvo komentāru skaitu publiski. Tātad satura radītājs varēs redzēt, cik cilvēki ir atstājuši īkšķīšus uz leju, un arī kā lai saka,
būs vēl ar vienu iespējams atstāt īkšķītu uz leju, bet nevarēs redzēt, cik īkšķītus uz leju ir atstājuši citi. Bet tā funkcija kaut kā pēkšņi pazuda, un viņa vairāk nav. Katrā ziņā no PPU puses tur nekas nav ticis iestatīts, tā ir YouTube iniciatīva, tāpat kā komentāru slēpšana. Daudzi komentāri nekad nav redzami ne satura radītājiem, ne arī citiem skatītājiem. Kā piemēru šeit varu minēt opozīcijas slinkošanas sižetu, kuram ir vairāk komentāru, bet nevienu nevar redzēt. Un, nu, iestatījumos tur no PPU puses nav ielikts kaut kā tā, ka tie komentāri tiktu slēpti. Viņi vienkārši visiem tiek slēpti, kaut kāds algoritms viņus izsortē un nerāda, un attiecīgi nākas ar to vien sadzīvot. Un tas ir, kā lai saka, YouTube platformas lēmums, nevis PPU lēmums. Saistībā ar kanāla skatījumu skaitu kā tādu ir jāatzīst, ka tas lielais Egīla Levita čekista video bums ir nobeidzies. Bija, protams, ļoti pozitīvs pārsteigums, ka viņš bija, bet nu viņš ir cauri. Un šī klipa skatījumu skaits kāp ļoti lēni, bet tas ir ok, labāk, ka tāds bums bija, nekā ka viņš nav. Un ir izdevies tomēr samērā stabili iekļūt tādā kategorijā, kur viduvēji dienā tomēr ir vairāk kā 100 skatījumu, kur ir skatījumu skaits 3 ciparu zonā. Un tas ir kaut kas samērā pozitīvs, ņemot vērā to, kad tiem diviem lielajiem vecajiem dobels YouTuberiem, proti Fallenam un Ivo, ļoti daudzās dienās ir skatījumu skaita kāpums tikai 2 ciparu zonā. Tā kā tu par to, nu, galīgi nevajag bēdāt lietas, notiek lietas attīstās. Un, nu, protams, Gold Barbell ir vēl ar vien topā no dienišķo skatījumu skaitu, viņiem pat šādi tad sanāk iegūt dienām vairāk kā 1000 skatījumu. Viņi katrā ziņā ir vēl ļoti, ļoti spēcīgā pozīcijā, bet nu, lieta iet uz augšu, nenoliedzami, un tāpēc tur nav ko bēdāt, vienkārši pilnveidoties, radīt saturu, īstenot arī sanās idejas saistībā ar klipiem, un tad jau viss notiksies. Paldies, ka skatījāties!